Sveitiens ziedošākajā pavasara mēnesī maijā. Aiz muguras garas brīvdienas, kuru laikā piedzīvoti dažādi notikumi. Tādēļ šodienas raidījumā skatieties. Ētikas komisija saskata ētikas kodeksa pārkāpumu, Kurzemes policijai tagad var ziņot arī anonīmi. Slimnīcas un Ziemeļkurzemes pašvaldību vadība stāda kokus. Talsu jaunie kerlingisti – Latvijas čempioni. Un Talsos ierodas Ogres novada organizācijas, lai iegūtu labās prakses piemērus. Jau ziņojām, ka ētikas komisija izskata jautājumu, kas saistīts ar pašvaldībai piederošā Sijā Talsu namsaimnieks valdes locekļa Aleksandra Tarabanovska rīcību, kurš bez atļaujas darbā pieņēmis abus savus dēlus. Beidzot, pēc garām diskusijām, šis fakts atzīts par neētisku. Sēcis lēc ziņā. Divās Talsu novada pašvaldības ētikas komisijas sēdēs aiz slēgtām durvīm tika izskatīta prasība izvērtēt Aleksandra Tarabanovska rīcības ētisko pusi. Pēc diskusijām vienbalsīgi tika nolēmts, ka Talsu novada pašvaldības ētikas kodeks ir pārkāpts. Tajos punktos, kas skar to, ka mēs katrs esam atbildīgi par to ar savu runu, ar savu rīcību, ar saviem darbiem, ir tīpaši amatpersonas par to, ka mēs veidojam Talsu novada pašvaldības tēlu un ir jāizsver, ko mēs runājam, ko mēs darām un ko mēs strādājam. Ētikas komisija nedēļas laikā Talsu novada domas priekšsēdētājam iesniegs ieteikumu izteikt aizrādījumu Sijā Talsu namsaimnieka valdes loceklim. Prasības iesniedzēja Vilnis Pūcītis, Aivars Lacerus un Elga Vērdiņa savā prasībā bija lūguši izskatīt arī domas priekšsēdētāja Miervalža Krotova darbību šajā gadījumā. Viņš ir rīkojies atbilstoši tai situācijai, kādā viņš šai brīdī bija. Viņš paskaidroja, ka ir uzzinājis par iespējamo interešu konfliktu pēc knaba pieprasījuma saņemšanas. Aleksandram Tarabanovskim par pārkāpumu knaba piespriedzes maksā 75 latu naudas sodu. Viņš izstājies arī no partijas vienotība, bet neilgi pēc tam 27. aprīlī no vienotības izstājušies vēl 10 biedri. To vidū domas priekšsēdētāja vietnieks Andris Dedzis, deputāti Andris Dzenis un Daiga Feldmane. Viņi atzīst, ka tam nesot saistība ar Tarabanovska lietu, bet nav saskanējušas metodas un darba stils, ar kādām strādāja partijas Talsu nodaļa. Tas ir viens no iemesliem, un otrs no iemesliem ir tāds, ka es balotējoties pašvaldības vēlēšanās biju bezpartejiskā, un es tomēr gribu būt neatkarīga, un man nav pieņemama, ka kāds grib ietekmēt mans lēmums. Tika ietekmēts jūs lēmums? Nē, nu, ietekmēts netika, bet nu, tāda mājiena dot, ka vajadzētu tā vai tā vai tā. Kā tik tieši ietekmēts? Nē, ietekmēts ne. Pirms, nu, manā uzturē nepieņemama bija tas, ka vienotības valdes sēdes notika pirms domas sēdēm un tika apspriest, kas un kas tur būs. No partijas izstājušies biedri visi publiskojuši vienu kopīgu viedokli, izvairoties sniegt sīkākus paskaidrojumus. Lai realizētu kādu mērķi, ir jāvirzās visiem ar, nu, ar kopīgām lietām, ar kopīgiem pasākumiem. Nu, atšķīrās risinājuma veidi, nu, un tas noved pie tā, ka nu, mēs saskatījām iespēju, kad vairs nav iespējams kopīgi strādāt, un tāpēc arī tik pieņemt šāds lēmums. Ir domas iestāties ar kādā citā partijā? Pašlaik komentārs mēs nesniedzam par šo jautājumu. Andris Dzenis atklāja, ka tuvākajā laikā tiks sniegta jauna informācija par nākotnes plāniem. Neoficiāli zināms, ka visticamāk lielākā daļa tikko izstājušies partijas biedri savas gaitas turpinās kopā, bet daļa politikā vairs neplāno iesaistīties. Paula Negriba, Kaspars Zirgziņš, Talsu televīzija. Sākot ar māju, valsts policijas Kurzemes reģiona pārvalde ir izveidojusi speciālu e-pasta adresi iedzīvotāju ziņojumiem. Tās galvenais nolūks ir aktualizēt sabiedrības līdzdalību likuma pārkāpumu atklāšanā. Ikvienam iedzīvotājam turpmāk būs iespēja paziņot par iespējamām pretlikumīgām darbībām paliekot anonīmam, kā piemēram nelegālā alkohola glabāšanas, tirdzniecības un izgatavošanas vietas, kontrabandas cigarešu tirdzniecība un citu neatļautu priekšmetu glabāšanu un tam līdzīgi. Iedzīvotāji varēs rakstīt uz e-pastu anonimi@kurzeme.vp.gov.lv, sūtot informāciju arī gadījumos, kad policija ir lūgusi iedzīvotāju palīdzību, bet informācijas sniedzējs vēlas saglabāt anonimitāti. Saprotami skaidri pausta informācija, kā arī notikumi, kuros minēts precīzs laiks un apstākļi, tiks rūpīgi analizēta, pārbaudīta un pētīta.
Lai izmeklēšanas darbs būtu sekmīgs un vainagotos panākumiem, ziņojumos vēlams iekļaut iespējami detalizētu un plašu informāciju. Talsu pilsēta kopš pagājušās nedēļas kļuvusi par 53 kokiem bagātāka. Diemžēl līdz ar jaunās slimnīcas būvniecību šis pārsvars izzudīs, jo tikpat koku tiks nozāģēti. Slimnīcas un Ziemeļu Kurzemes pašvaldības vadība šodien stāda kokus. Tā simboliski atdodot Talsu pilsētai tos, kuri tiks nozāģēti jaunās slimnīcas būvniecības laikā. Vilkābeles, pīlāģi un kastaņas kopumā 53 koki tika iestādīti divās Talsu pilsētas vietās – Saules ielā un Ezera ielas apkaimē pie tirkus. Slimnīcas celšanas laikā sanāks mūsu abos gabalā Stenes ielā šķirties no pāris kokiem. Pāris tikai? Nu, pāris ne, no 50 kokiem, gan lielākiem, gan mazākiem. Un tad šis ir kā tāda simboliska dāvana atpakaļ pilsētai, lai šie koki nepazūst, lai mēs esam zaļie Talsi. Un tāda arī palikt. Plus vēl ziedošie Talsi. Ventspils un Talsu slimnīca apvienībai 30. aprīlī apritēja 2 gadi, tāpēc koku stādīšanas talkā piedalījās ne tikai slimnīcas un vietējo pašvaldību pārstāvji, bet arī Ventspils mērs Aivars Lembergs. Koku stādīšana Talsos nav zem Ventspils mēra goda? Nē, nu kā, slimnīca jau Ziemeļa. Kurzemes slimnīca 98% pieder Ventspils pašvaldībai. Domes vadība Ventspilī mēs jau 20 gadus katru pavasari stādām. Mēs tajās miskaču savākšanas talkās, ko tagad organizētī, mēs nepiedalāmies, jo mēs būvējam putnu būrus un stādām kokus tā vietā. Talsnieki teiks, nu redz tos nozāģētos kokus, tie jau bija krietni vien lielāki jau paaugušies un tagad vietā 4-5 reizi mazāk. Nu, es viņiem novēlu ilgu mūžu, lai viņi sagaida, ka viņi būs lieli. Tiem, kas tā saka. Plecu pie pleca strādāja arī Talsu slimnīcas darbinieki. Viņi atzina, ka stādot kokus, cenšas noskaņoties pozitīvi un domāt tikai labas domas. Tas kociņš jau tāpat kā cilvēks, viņam arī vajag labas domas un labu attieksmi. Un mēs ar tādām domām arī nākam pie viņiem. Kādas kokus jūs esat stādījuši? Mēs personīgi Vilkābeli iestādījām. Šeit šī ir kastaņa. Šeit ir kastaņa. Un vēl kas mums paredzēts iestādīt ir pīlāģi. Tur tālāk ar šiem. Visi jau noskatījuši savējos un jau atzīmējuši, un kur kas būs un skatīsies kā augs. Kā tā atzīmēšana notika? Vēl blociņos schēmas zīmē, kurš kuram ir. Tad jūs to rūpi par tiem kokiem turēsiet arī turpmāk, ja? Protams, mēs stingri sekosim līdzi, kā mūsu, es saprotu, pilsētas apzaļumotāji firmas sekos līdzi tam, lai šie koki tiktu laistīti, tiktu skatīti, lai cilvēki viņus, nu jau varētu teikt, nepostītu, nerautu ārā šos atsaišu mietus. Ja? Nu, ar vienmēr sakot, lai tas ieguldījums būtu un lai tie kastaņi ieauktu un koki ieauktu un priecētu mūs vēl ilgi. Bet tas finansējums ir no pašvaldības? Nē, finansē šo visu pasākumu slimnīca. Mēs paši finansējam, jo mēs paši dabūsim šos kokus arī tur tomēr izzāģēt. Talsu jaunās slimnīcas būvniecību Stendes ielā 1 plānots uzsākt vasaras sākumā un pabeigt līdz nākamā gada beigām. Ēkas tehnisko projektu izstrādāja Sijā Ozola Enbula un šobrīd ir izsludināts iepirkums ēkas būvniecības veikšanai. Daci Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Aizvadītajā nedēļas nogalē junioriem notika Latvijas čempionāta finālspēles kērlingā. Vīriešu konkurencē par Latvijas čempioniem jau otro gadu pēc kārtas kļuva Talsu kērlinga kluba komanda. Talsu kērlinga kluba komanda Arvis Bušmanis, Andris Bremanis, Artūrs Gerhards, Rolands Ģermanis izšķirošajā spēlēs ar 7-4 un 10-4 izcīnīja uzvaras par Ventspils kērlinga kluba komandu, tādējādi kļūstot par Latvijas junioru čempioniem kērlingā. Talsinieki, kā Latvijas kērlinga čempionāta uzvarētāji, ir izcīnījuši tiesības pārstāvēt Latviju un piedalīties 2013. Gada Eiropas junioru kērlinga izaicinājuma kausā,
kurā būs iespēja cīnīties par tiesībām pārstāvēt Latviju pasaules junioru kērlingu čempionātā Sočos, Krievijā. Taču sporta sezonu Talsu kērlingu kluba komanda noslēgs ar dalību Latvijas amatieru līgā un pasaules kērlinga federācijas organizētajā nometnē junioriem Fusenē, Vācijā. Brīvdienās pie Talsu bērnu un jauniešu centra aktīvistiem bija ieradušies jaunieši no Ogres novada. Brauciena mērķis bija aizgūt labās prakses piemērus, kurus ogrēnieši izmantos veidojot sava novada jaunatnes politikas stratēģiju. Vizītes brauciens norisinājās pateicoties Eiropas sociālā fonda projektam Ogres novada jaunatnes organizāciju kapacitātes stiprināšana. To īsteno biedrību kreatīvus sadarbībā ar Ogres jauniešu klubu projektu Darbnīca, Ogres novada jauniešu domi, Rotarakta klubu un jaunatnes veselības centru. Mūsu mērķis ir redzēt, kā notiek darbs šeit ar jauniešiem, kā tas risinās. Un labo praksi iespējams pārņemt paši sev pēc tam Ogrē. Forši jau vienmēr ir kopā būt un redzēt jaunus jauniešus un tā, nu, saprast to, cik mēs visi esam dažādi, bet tajā pašā laikā vienādi, jo mēs tā kā esam visi jaunieši. Un ir jauki redzēt, kā iet citiem, smelties idejas, apmainīties ar pieredzi. Jaunieši vienmēr ir bijusi tā sabiedrības daļa, kura ir gatava jauniem izaicinājumiem un trakām idejām. Nereti tieši jaunības maksimālisms viņiem palīdz sasniegt tādus mērķus, kas nav paspēkam citiem. Tad, kad tu pabrauc un tagad esi tādās vietās kā šī, tad tu saproti, nu, ka ir Latvijā forši jaunieši, un ka tur tie uzskaita, ka jaunieši jau tikai dzer un pīpē, vai ne, ka tās tiešām ir muļķības, jo Latvijā ir ļoti daudz radoši un aktīvi un tiešām forši jaunieši, un tas ir, man liekas, lielākais iegums. Talsnieki jau vairāk gadu garumā aktīvi līdzdarbojas ne tikai savās organizācijās, bet arī sadarbojas ar pašvaldību un citām institūcijām. Mums noteikti nav tā sadarbība, ka vēl gan ar pašvaldību nav. Jo, teiksim, mums ir vairāk karošana, nevis līdzdarbošanās. Un, nu, mums ir tiešām jācīna un jāpierāda diezgan pamatīgi, ka tiem jauniešiem kaut ko vajag, bet... Neņem jūs tā nopietni? Nu, tā arī var teikt. Ik pa laikam, teiksim tā. Un atkarībā, tas ir ļoti dažādas organizācijas Ogrē, un tas ir atkarīgs arī no kādas organizācijas aizs, un tikai tie cikti var nopietni ņemis. Dažādi pasākumi, akcijas un vienkārši kopā būšana jauniešus saliedē un palīdz viņiem atraisīties. Dažkārt tieši vienaudžu vidū viņi var justies saprasti un novērtēti. Kā tev pašai šķiet, kas būtu tas, ko patiešām būtu vērts aizgūt? Talsos ļoti labi strādā neformālā izglītība, interešu izglītība kopā un jaunas darbs un interešu izglītība kopā, kas ir varbūt citur mazāk, ka mēs tā kā papildinām viens otru. Arī, protams, jauniešu organizācija apvienība, un arī tas es ļoti labi tā kā strādā. Un es domāju, ka tas tās lietas. Un arī, protams, arī stāstot par visiem mūsu pasākumiem un aktivitātēm, arī viņiem radās idejas, un mums ir liels prieks par to. Kurš ir visforšākais pasākums, kas jums ir bijis? Man ļoti patika mūsu iekšējā Ziemassvētku balī, tas tikai mums, jo mums bija tērpie, bija jāsierbās Hollywoods slavenību tērpos, un šeit pa nakti mēs palikām. Un visādas energizeri spēles, piemēram, ļoti interesants Čabī Banī, kad ir jāpēd, cik daudz zefīriņas tu vien var iebāst mutē. Karaoke mēs dziedājām. Nu, par cik es tad vēl nedarbojos, kad bija Ziemassvētku pasākums. Pagaidām man tas ievērojīgākais ir bijis jauniešu diena, taču solās būt nākamais jau vasaras sākumā, un tad es domāju, ka tas arī būs ļoti superīgs. Es domāju, ka no Ogres tas, ko var aizgūt, ir tas tiešām nevalstisko organizāciju sektors, tas, cik mēs esam daudz un cik mēs esam plaši, un tomēr vairāk vai mazāk, tad visi arī tādi ļoti aktīvi un katrs tajā savā jomā ļoti darbojās. Nevajag baidīties, nevajag iesaistīties un veidot un darboties, jo tas viss strādā. Pateicoties projekta atbalstam, Ogres jauniešiem bija iespēja apciemot savus vienaudžus ne tikai Talsu, bet arī Aizputes, Dobeles un Saldus novados. Taču iespējams iedibinātā draudzība ļaus visiem kopā vēlreiz tikties jau augustā Ogrē jauniešu dienā. Dace Mieriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Paldies, ka skatījāties. Trešdienas raidījums ir izskanējis. Uz tikšanos piekdienu!